Mūsdienīgs aprīkojums, uzlabota vide un paaugstināta drošība. Tas ir lielākais iegūms, verot durvis atjaunotajai Madonas slimnīcas bērnu nodaļai, kas pēc vairākiem gadiem nu jau pavisam citā veidolā atgriežas savās vēsturiskajās telpās. Mēs esam patiesi laimīgi, ka mēs esam tik tālu tikuši ar šo te projektu, jo tas finansējums kopā bija tikai 1 miljons. Un daudz vienkāršāk varbūt viņi bija iztērēt, vienkārši iegādājoties jaunu aparatūru, kas arī varbūt būtu bijis saprātīgi. Bet nu, mēs izlēmām, ka prioritāte ir bērni. Lielākais iegūms ir šīs atjaunotās telpas, krāsainas, gaišas, viss jauns aprīkojums, gultas, medicīniskais, visi perfuzori, monitori, jā, un... Ir pozitīvi tas, ka trijās palātās mums ir skābeklis pieejams, lai sniegtu palīdzību arī procedūru istabā, izsaukuma pogu režīms. Tuvāk atrodas sasniedzami slimnīcas visi pakalpojumi, laboratorijas izmeklējumi, radioloģiski izmeklējumi, konsultanti, palīgi dienesti, piemēram, bērniem fizioterapija un fizikālā terapija ir ļoti nozīmīga lieta. Dežūra speciālisti atrodas zem viena jumta, vienā korpusā, un tas uzlabos gan bērnu drošību, gan arī ārstēšanas kvalitāti kopumā. Jau stāstījām, ka pērnā gada sākumā Eiropas Reģionālās attīstības fonda projekta ietveros tika uzsākta Madonas slimnīcas telpu infrastruktūras uzlabošana, iekļaujot jau pērn atklāto hemodialīzes un ambulatoro nodaļu pārbūvi, bērnu nodaļas atjaunošanu, kā arī dažādu diagnostikas iekārtu iegādi. Mēs no savas puses vērtējam, ka jā, šis te ieguldījums diezgan ir labi realizēts un acīm redzams rezultāts, un manuprāt arī diezgan efektīvs tas sasniegtais rezultāts ar pieejamo summu. Projekta īstenošana un plānošana ir ļoti smags darbs un ļoti svarīgs tieši bija slimnīcas vadības atbalsts un profesionālu projektu ieviesē komanda, kas šeit ir bijusi. Ir realizēta vēl viena daļa no lielā Eiropas projekta, kas ietver sevi gan hemodialīzes nodaļas pārvietošanu, gan ambulatorās nodaļas pārbūvi, gan bērnu nodaļu. Šodien mēs varam šo pasākumu atklāt. Protams, šis projekts ietver arī dažādu iekārtu iegādi, rentgens, mamogrāfs, sonogrāfs, visu, lai slimnīca varētu iet vēl viens solis priekšu un būt vēl viens solis kvalitatīvāka. Tas, kas ir vajadzīgs, ir ārsti, un tiešām aicinu visus Madonas slimnīcu. Mēs piedāvājam gan mācību maksu, gan stipendiju studentiem, piedāvājam dienesta dzīvokli. Nāciet, šī vieta ir priekš jums. Jāuzsver, ka Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas organizētajā konkursā ģimenē draudzīgākā pašvaldība 2018 Madonas noda pašvaldība ieguva nomināciju goda ģimeņu pašvaldība un saņēma naudas balvu 5000 eiro apmērā. Daļa šīs naudas balvas tika izlietota bērnu nodaļas rotaļu stūrīšu izveidei. Kā uzsver madonieši, bērni un ģimenes ir viena no pašvaldības prioritātēm, pie kā strādāts tiks arī turpmāk. Mēs plānojam atkārt krīzes centru grūtniecēm un jaunajām māmiņām. To darīt plānojam jūnijā. Vēl viens solis, lai saglabātu dzīvību, lai rūpētos par bērniem, mamām, lai būtu gaidīt šeit Madonā. Sandra Zariņa, Elvis Cēzars, Vidzemes televīzija.